Balvu pamatskolas skolēni un skolotāji steidz iemēģināt skriet nu pat atklātajā modernizētajā skolas stadionā. Tā pārbūves darbi notika Eiropas Savienības fondu programmas izaugsme un nodarbinātība projekta Balvu novada vispārējās izglītības iestāžu mācību vides attīstība gaitā. Stadions bija jāsaka tā, ka tikai un vienīgi asfalts. Un tāpēc man ir tiešām milzīgs prieks, par cik pats esmu arī sportists, tad man ir īpašs gandarījums arī pašam šeit nāk trenēties, jo tā, to var izjust, to varbūt nesapratīs tie, kas nav iepriekš skrējuši pa dažādiem segumiem, un tas bija nepieciešams, lai mūsu bērniem, jo skola ir lielākā novadā, un šogad ir vairāk kā 400 bērni, un tāpēc, lai bērni var skriet pa kvalitatīvu segumu, jāsaka, lai kājas ir veselīgas, nevis ar dažādām traumām, un es domāju, tas būs tikai uz labiem rezultātiem nākotnē. Balvu pamatskola dibināta 1965. Gadā. No tā laika arī skolas stadionā nav bijuši nekādi remontdarbi. Skolas direktore Larisa Krištopanova neslēpa gandarījumu, ka stadions beidzot ir ieguvis jaunu elpu, un skolēni varēs to pilnvērtīgi izmantot vairāk sporta stundas pavadot ārā. Balvu pamatskola daudz gadu garumā, kā jau minēju, ir uz sportu ar tu. Mums ir labākie futbolisti, mums ir labākie sportisti. Patiesībā mēs esam sākumskola, kas sagatavo sportistus pašā sākumā. Un tas bērniem ir ļoti svarīgi. Un pateicoties jaunajam stadionam, mēs redzam arī šeit bērnus lietus līst. Viņi sporto, priecājas un iekšā nemaz negrib iet. Balvu pamatskolas skolēni paši sevi dēvē par ļoti sportiskiem. Daudziem mīļākā stunda ir tieši sports. To varēja redzēt arī stadiona atklāšanas pasākumā Sporto Balvu pamatskola, kur 10 sporta stacijās skolēni rādīja savu sportisko sagatavotību un azartu. Mūsu skolā ir lielākā daļa sportisku skolēnu nekā tie, kuri īsti nesporto. Sarēsim labāk safeties pildīt, vairāk skriet. Būs arī drošāk. Pagājuši gads bija viss asfaltā. Un vēl asfalts tur bija tik grumbuļains. Šis stadions ir ļoti labs atšķirībā no pagājušām. Noteikti skriesim vairāk. Skriesim ātri, skriesim arī tā kā apļus, skriesim vairāk. Jo uz pagājušā tā baigi nevarēja. Pārbūvēto Balvu pamatskolas stadionu aicināts izmantot tik viens pilsētas iedzīvotājs. Šobrīd, piemēram, uzsāktas pārunas, ka fiziskās sagatavotības normatīvu kārtošanā stadionu izmantos arī ugundzēsēji.